Re, viss ēters ir te! Bet mūsu kolēģi Ilze Skudra ir devusies uz Rīgas Stradiņu universitātes anatomijas muzeju. Tur šodien tiek atklāta kāda starptautiska izstāde. Nu ko, mums ir ekskluzīva iespēja jau palūkot mazliet. Ko tad tur varēs redzēt un ko uzzināt? Ilze, labrīt! Labrīt! Labrīt, tik tiešām šorīt mums pirmajiem ir iespēja ielūkoties starptautiskā izstādē Anatomija un ārpus tās. Un intervijas laikā arī varēsim atklāt dažus šīs izstādes eksponātus. Vairāk par gaidāmo izstādi varēs pastāstīt mana sarunu biedrene, Rīgas Stradiņu universitātes anatomijas muzeja vadītāja, docente Ieva Lībiete. Labrīt, Ieva! Tātad šī izstāde, kas šobrīd un šovakar būs aplūkojama, ir integrēta pastāvīgajā ekspozīcijā. Pastāstiet, kur šos eksponātus varēs atrast un kādi šie eksponāti ir? Izstāde, ko mēs šodien atveram un kas būs apmeklētājiem pieejama līdz nākamā gada 31. janvārim, tie ir septiņi mākslas darbi, kurus mēs esam integrējuši muzeja pastāvīgajā ekspozīcijā. Tie atrodas viena daļa vitrīnās starp mūsu pārējiem oriģinālajiem muzeja preparātiem, un divi no darbiem mums atrodas arī muzeja otrā stāva, tādā nelielā izstāžu zālē. Sakiet, Ieva, ko nozīmē biomāksla un biomākslinieks? Jā, mums ir viens tāds ļoti slavens biomākslinieks, piedalās šajā viens pat no tādiem pamatlicējiem Joe Davis no Amerikas Savienotajām valstīm. Tas nozīmē, ka tas ir mākslinieks, kas strādā ar dzīviem audiem, kas strādā ar dzīviem organismiem un kura darbi vairāk nekā tādās mākslinieka studijās, to varbūt laboratorijās. Un tāds mums ir viens mākslas darbs, kas ir bāzēts DNS sintezēšanas tehnoloģijās. Būtu jāraksturo šie te ekspozīcijas darbi, tie ir vairāk zinātniski vai tomēr ar tādu māksliniecisku pieskaņu? Ļoti dažādi. Tie ir, protams, tie ir mākslas darbi. Tie nav zinātniski darbi, bet tie ir mākslas darbi, kas ir balstīti mākslinieku mēģinājumos skaidrot zinātni vai spekulēt par kaut kādiem zinātniskiem atklājumiem pagātnē un arī nākotnē. Šobrīd mums ir iespēja drusciņi tuvāk apskatīt vienu no šiem te darbiem. Varbūt jūs varētu raksturot konkrēti šo darbu, kuru arī tūlīt arī operators parādīs un pastāstīt, kas te ir attēlots. Jā, šis mums arī ir viens amerikāņu mākslinieces Mars Hazeltainas darbs. Un tajā ir patiesībā redzama ļoti mūsdienās aktuāla tēma. Tur ir redzama SARS vīrusa proteāze, kura ir tāds vīrusa vairošanās procesā ļoti, ļoti svarīgs enzīms. Un pa vidu ir parādīts tāds cilvēka skelets miniatūrs, kas simbolizē šīs te vīrusa proteāzes darbības pārtraukšanu. Šis mākslas darbs ir radīts par godu medikamenta izstrādei, tā saucamajam proteāzes inhibītoram, kuru savulaik 2000. Gada sākumā radīja ar mērķi nomākt tieši SARS vīrusa replikāciju. SARS, mēs zinām, arī ir viens no koronavīrusiem, un šobrīd šāda paša mehānisma medikaments tiek testēts arī COVID-19 kā ārstēšanas kandidāts. Jau sarunas sākumā pieminēja, ka šī ir starptautiska izstāde. Kādu valstu pārstāvi tad ir izstādījuši šos te darbus? Jā, nu, mums kopā ir septiņi mākslas darbi. Mums ir divi amerikāņu mākslinieki, tad mums ir viena Beļģijas māksliniece, trīs no Lielbritānijas un viena mākslinieca no Austrālijas. Paldies, Ieva, par šo te nelielo ieskatu gaidāmajā izstādē. Tā būs aplūkojama līdz 30. janvārim, tā kā visi interesanti to varēs darīt, protams, ņemot vērā un ievērojot epidemioloģiskos noteikumus. Bet vēl tikai gribēju pieteikt, ka Rīgas Stradiņu universitātes anatomijas muzejs ir tā vieta, kur vēsture, arī zinātne satiekas ar daudz ko mūsdienīgu. Es baidījos, vai tas... Vai nav interesanti? Ir, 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 ir. Pircošais svīriņš pēkšņi neizdarīs šitā. O, kaut ko paņems. Jā. Nu, Ilzī, tev laiks nedaudz ir paspēlēties. Paldies, tā bija mūsu kolēģi Ilze Skudra, bija Anatomijas muzeja.